Ar bažām uz iespējamiem plūdiem atkal raugās jēkabpilieši. Vēl svaigā atmiņā visiem ir gada sākumā piedzīvotais, kad straujā ūdens līmeņa celšanās dēļ nācās evakuēt 450 māju iedzīvotājus. Tagad sinoptiķu prognozes liecina, ka plūdu draudi atkal varētu kļūt par realitāti, lai gan tagad tie vairs netiek solīti tik dramatiski kā janvārī piedzīvotie. Cik gatavi tiem ir Jēkabpilī, plašāk stāsta Zemgales reģionālās televīzijas korespondente Iveta komisāra Gorodničija. Mani metrs 80 un tagad tas jau ir tagad nokrities. Un cik augstu. Liepas reiz jau ir pagriedus. Arī ir mazliet lausta jau drusku. Tā ir palīdzējusi arī. Jānis ar kaimiņieni izrāda savā sētā piedzīvoto postežu. Māja bija ūdens un ledus kalna ieskauta. Pagrabā ūdens līmenis esot bijis līdz pat pašam lievenim. Visi krājumi bojāti un no tiem ir nācies šķirties. Te kaut ko kaimiņš kādreiz uz mājas laikam tos augstumus atzīmēja parasti. Kā 83. 81. Gadā viņam ir kaut kur bija atzīmēts uz ceļa, uz tās vienas tās ēkas. Da, tur redz, cik augsti. Tagad neatzīmēja. Šādus plūdus cilvēki neatminās un postežai gatavi nebija. Rosīgākie jēkabpilieši iegādājās sūkņus, lai atsūknētu strauji pieaugošo ūdens apjomu un glābtu vērtīgākās iekārtas. Naktī no piekdienas uz sestdienu, kad ūdens bija apmēram 2 metri no mājas, tad tā sajūta bija tāda. Un tad nāca ledus, un siltumnīcas arī mums bija skaisti, bija viss pilns, līdz pat augšējām lūkām bija pilns ar ūdeni. Uzrunātie jēkabpilieši atzīst, tā ir bijusi rūgta mācība, tādēļ jau ir sagatavojušies priekšdienām. Tagad mums ir sūkņi uz vietas, un mēs esam gatavi tam. Mēs vienkārši nebijām tam gatavi, pilnīgi nē. Un arī te māja, kas ir manais muguras, arī viņi pirmo reizi kaut ko tādu, viņi tiešām 40 un pat vairāk kā 40 gadi, viņi ir no kāda 78. Gada jau šeit dzīvo. Tas ir pirmais gadījums. Arī 81. Gadā viņi neaplūda. Un tagad lūdzu. Baidoties no līdzīga scenārija, pašvaldība kritisko dambja malu ir nostiprinājusi. Arī civilās aizsardzības plāna īstenošanas punkti ir uzlaboti. Ja pēkšņi uznāks tāda pati situācija, kā tā bija janvārī, tad mums jau šobrīd ir vēl vieglāk viss ceļš zināms. Tad mēs zinām, kā mums rīkoties un kurā brīdī kā apzināt iedzīvotājus un kā tas notiek. Jā, mēs, protams, kad darīsim visu, lai iedzīvotāji būtu zinātu, kas kur notiek, un ja būs vajadzība, arī evakuēsies ar cilvēki. Sinoptiķi lēš, ka tuvākajā laikā tik lieli plūdi nav gaidāmi, taču garantēt, ka laikapstākļi atkal nenesīs postījumus, nevar. Iveta komisāra Gorodničija, Miku Sandersons, Zemgales reģionālā televīzija.